Re, viss ēters ir te! Savas rūķu mājas durvis Vilsonu ģimene šovasar var jau plašāk. Skatītāji tiek aicināti ne tikai verandā, bet arī istabā, kur pie sienām redzama unikāla, nekad publiski neizrādīta Dāvja Spundes fotogrāfija izstāde. Starp tām ir arī viena īpaša, paša ziemeļnieku uzņemta fotogrāfija, par ko liecina paraksts fotogrāfijas otrā pusē. Fotovēsturnieks Pēteris Korsaks atzīst, ka viņam ir ļoti interesanti vairāk iepazīt Jāni Ziemeļnieku kā dzejnieku. Cik viņš ir dažāds, gan veselis, gan optimists, jo viņš pēc dabas bijis arī liels smējējs un optimists. Dzējā jau arī to varēja sajust. Ak nē, no vīna acu priekšā tev baigas parādības slīd. Jaunākajā muzikālajā dzejas izrādē uzstājas ne tikai Mārtiņš Vilsons, bet arī viņa dēls Gustavs un brālēna mazdēls Svens, kura oriģināla mūzika papildina ziemeļnieka dzeju. Gustavam dzejnieks bija jaunatklājums, bet Svens ziemeļnieku atceras no skolas laikiem. Pirmais, kas palika atmiņā, bija no ka viņš bija tur opiju lietoja un tā tālāk sevišķi tīņa gados, laiks tur kaut kāds narkomāns, bet tagad, kad tu tā kā iedziļinies vairāk tajā dzejā, jā, ļoti skaisti. Katrs šī izrāde tāds savā ziņā varbūt tāds iekšējs pārdzīvojums. Viņš nav priekš tautas tāds, nu ritīgi priekš tautas viņš nav, bet viņam ir tik jūtīgi maigi sirds un par to mīlestību viņš runā nu, tā kā neviens cits. It kā lūdzoties noskūpsti mums. Izrādē skan arī 9 Jura Kulakova dziesmas ar Jāņa Ziemeļnieka dzeju no 2008. Gadā radītā cikla Ētera odejas. Viņš atzīst, ka Vilsonam atdevis visas nošu kopijas un dziesmu ierakstus, tāpēc pirmizrādē pat nav zinājis, kuras dziesmas izvēlētas. Mārdiņš, manuprāt, ļoti labi piestāv Ziemeļniekam. Viņa romantisms un personības šarms un starojums piešķīra kādu citu dimensiju tam dziesmam. Ziemeļnieka dzeja upesgrīvā skanēs visu šo nedēļu un lielākā daļa izrāžu jau ir izpārdotas. No viens puses ir tāda interesanta sajūta, ka savās mājās, savā verandā spēlē. No otras puses ir kaut kas maģisks, ir kaut ļoti intīma atmosfēra, kaut kas, ko citur tomēr nepiedzīvos. Mārtiņu Vilsonu novērtē arī vietējie talsinieki, kas radošās izpausmes verandā izvirzījuši nominācijai Gada jaunums konkursā Radi Tals novadam. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevics, TV9 pakalni.